Labvakar, Hetrik, studijā. Pirms Armands Puķis sāk uzdot nopietnos jautājumus, es uzdošu ātros. Mums ciemos ir Kaspars Daugaviņš. Kaspar, vai tu esi gatavs uz jautājumiem? Centīšos. Okay. Otava vai Bostona? Otava. Ņižņi Novgoroda vai Maskava? Ņižņi Novgoroda. Kura komanda šogad uzvarēs Latvijas hokeja čempionātā? Olimps. Ok, kam iemeti pirmos vārtus KHL? Ņižņiei. Daudzu vīriešu sapnis ir atvert savu krogu. Un viens ieteikums no tevis viņiem, kam šis tu jau esi gājis tam cauri? Neatvert krogu savu, ir labāk iet uz krogu, svešu. Pēdējais, ko tu nosapņēji? Kā es iemetu golu pasaules čempionātā? Labs sapnis. Tavs slēptais talents? Nav tāda. Kas vēl leduskapi ir vienmēr? Viss, leduskaps pilns ir vienmēr. Vienmēr visu, jā? Manā vienmēr ir bekons. Bet tu pirms 5 gadiem kādā intervijā teici, ka, ja izcīnīsi gan Garina kausu, nopirksi Rolls Royce. Vai tev domas ir mainījušās? Nav mainījušās. Un ko tu pirktu, ja kausu izcīnītu nākamajā sezonā, tad tas būtu tas Rolls Royce, jā? Nu, es tā esmu izplānojis, jā. Labi, gaidīsim. Kurš golfu spēlē labāk? Tu vai Armands Puča? Es. Labi, par to jūs parunāsiet. Dienatā, lūdzu, dodies pie Armanda. Kaspars Daugaviņš atnācis ciemos. Klausies, pēc punkts jau. Tu gribi cepuri, es domāju, turīt viņu uz galdu. Cepuri, es tevi izaicinu. Tu saki, tu labāk spēlē golfu. Pagai, mums apmēram līmenis vienāds ir. Atceries, vienu maču šovasar. Es tevi ierādīšu vietu. Es tā kā boksā nostājās, Džek. Ja. Kura tādu pārliecību tu pateici to? Nu, tu jau vecāks paliec. Kādreiz tu beigām spēlē, bet tagad tev vecums stāk. Pagai, vecais, bet tu jau arī jaunāks nepaliec. Bet es esmu briedumu gados tikai. Es briedumu gados? Es sākumā biju jauns un drusciņi paspēcīgi tagad tieši uz laikā. Labi, tu apakaļ sebi. Klausies, Amerikā tev par suni sauc, ne? Dāga sajūs. Jā. Latvijā Daugavu. Jā, visiem skaidrs. Pa Gauju nesauks, nu Daugavu. A Krievijā kā? Arī par Daugavu. Arī par Daugava. Daugava, nu jā. Runājot par to, ko tu atbildēji Agnetai. Nu, tā kā pie bāra tev vairs nedabūs ar investīcijām. Jā? Kas tā pamācība? Nu, bija forši hamburgeru bārs, es varu zvērēt, tu man uztaisīji. Jā, mēs pārbaudījām vienā raidījumā, starp citu pārbaudījām, super garšīgi bija. Super garšīgi. Un tu saki nē. Nu, forši jau bija tā daļa, ka tu atnāci tur un tev ir kaut kas savs, bet tā, ka tu savelc finanses kopā un saproti, ka tu tur neko nenopelni un smadzenes jau noēd arī daudz visu tas. Un es uzskatu, ka laikam vieglāk ir tomēr aiziet kaut kur citur, apsēsties, apēst garšīgu burgeru. Tu jau varēji vilkt garumā to visu? Nu, varēju. Maksāt. Pa muļķi jau arī nevajag man taisīt. Kad nē, es vienkārši... Grūti ir to naudu, ko tu tērēji citiem atdot, to tu vari saviem bērniem labāk laikam atdot. Bet tad jau sanāk, ka tu muļķis tikai kļūt tad, kad tu sāki to visu, bet tad pirms nepadomāji? Jo ir slikti izplānots. Nē, man bija vairāk ticība nekā neizplānots. Nu, es domāju, ka mums Latvijā ir tauta nāks vairāk, un puses, bet zin, kā atnāk un tur vienu aliņu dienas garumā izdzer. Tad tas, kas tev solīja un teica, nu, tu tikai atveri, vai ne? Jā, es te būšu katru vakaru. Viņš šeit piedod hoķis reizi gadā mums, vai ne? Nu, Rīgas Dinamo tik slikti spēlē, ka viens nenāca viņu skatīties. Ar sekundu mēs zinām, kas nograva to biznesu. Bet kas ir nākamais tev kabatā? Kāda doma ir? Jā, uz ko skaties? Kāds ir sapnis zilais? Nu, sapnis ir... Mēs te par Rolls Royce runājām. Rolls Royce? Nu jā, viena nekausas, lai būtu iemesls viņu nopirkt. Bet tas jau nav biznesu. Tur atkal ir tēriņa. Nu, nopērts varbūt vecu Rolls Royce, kaut ko ļoti vecu, un viņš pēc 20 gadiem paliek dārgāks. Uzprast Kristapam Porziņiem. Viņš arī tāpat kā tu teici, nopirk labi, bet labi, ka pārdev. Bet, nu, top, tu gribi tirgot automašīnas cenām? Nē, es neesmu autofons. Kā tu esi izplānojis karjeras norieti? Es tev gatavoju norietam, tāpēc, ka tu teici, ka es esmu vecs, un tu saki, ka es būtu briedumu gados. Es saku, tev karjera tā kā riet, jā, nu, kā tu plāno? Kā tu plāno, ko tu darīsi? Vēl neplānoju. Neplānoju? Vēl ilgi vēl paspēlēšu. Nu, jā, bet kaut kā doma ir, Kaspar. Nē, kaut kā doma 100%. Nu, doma ir tāda, kad ir cilvēks, kas nodarbojas ar manām finansēm, un tur iet viss ļoti labi. Man apmierina, nemēģina nopelnīt nekādas miljonas vai kaut ko, drusciņi vismaz nauda strādā. Jā. Kā tu viņam var uzticēties? Kā tu esi pārbaudījis viņu?
Nu, nevienam cilvēkam, laikam, mūsdienās nevar uzticēties īsti. Nu, bet, sev var. Nu, sev var. Citreiz arī sev ir grūti. Ja tu esi pālī, tas skairs, ka nē. Nu, nē, nu, ir, es iepazinos ar to cilvēku Kanādā, kad es vēl junioru līgā spēlēju Kanādas, nu, teiksim, latviešu ģimene, jā. Viņš uzaudz, nu, Kanāda, Pauls Miklaševits, tāds ir dzirdēts čauts. Un nu, viņš jau tagad vairākus gadus dzīvo Latvijā, ir diezgan iekšā tajā visā sfērā, viņš arī Kanādā to nodarbojās. Tas ir kaut kādas tie fondi, investīcijas, akcijas? Jā, viss tas. Es tur baigi nelien, es uzticos viņam un rezultātus viņš ļoti labi nesu. Ja tu man sāki tagad pārliecināt, ja tu sāktu pārliecināt, kad zin, kā vajag ieguldīt tur un tur, nē, lai saprastu, Kaspar es... vēl viens hamburgers ir tas piedīts. Jā, es neesmu no tiem, man ir pilna uzticība cilvēkam, jā. Un tā kā redzēs, cerams, ka viss būs labi tā arī turpmāk. Bet tas nozīmē, ka tu krāji, ja tev galvā ir kaut kāda doma, kad jāatliek visu laiku, jo, nu, akal es tev vēl uz domu, cik ilgi spēlēs, ne? Nu, nu, mums bija konkrēts plāns, ko viņš sastādīja, ir ar hokeju saistīts, ar pelnīšanu saistīts, un un katru gadu ir, nu, tā kā sapulcīti, ko mēs tur varam pamainīt vai uzlabot, un nu, viņš zina tos gadus apmēram, cik es vēl ilgi spēlēšu, tāpēc viņš rīkojās atkarībā no maniem, nu, lēmumiem un kontraktiem droši vien. Bet tas sanāk, ka spilventiņu tu esi tā kā, nu, vismaz spilventiņu tu esi tā kā nolicis? Nu, no noteikti, jā, es domāju, ka varētu arī, ja jo saprot, tās karjeras ir tā, no vienas puses ir garas, un tajā pašā laikā dzīve ir gara, karjera beigās sanāk baigi īsā. Nu, nauda jau nekad nepietiek. Visi. Un nauda nepietiek? Nu, jā. Jā. Nu, labi. Tu esi miljonām pārticis noteikti? Nu, to gan jau. Nu, taču skaita cilvēku nauda tavai un beidz. Nu, taču apmēram jau jūtos KHL kontrakts un tam līdzīgi. Es visu krāju, jā. Klau, tu pieminēji aģentu, kas, nu, nosacīt aģentu, partneri, kas aprūpē finanses. Asportisko pusi, kam tu esi uzticējis? Kuram jāsaka paldies, ka tu var nodot naudu otram? Nu, man ir aģenti, nu, Amerikā bija viens aģents, Krievijā ir citi aģenti, viņi strādā ar hokeja daļu. Jā. Es tev esmu no tiem cilvēkiem, kad divreiz tikai sazvanos ar aģentu gadā, tā ka viņam vajag, kad man ir jāsamaksā viņam, jā. Un tad, ka viņš man jaunu kontraktu dabūna. A kādi tagad? Bet ir tās bremzes citreiz, ka vajag ilgi jāgaida ar tas zvans. A kāds likums tagad aģentiem? 5-7%? 5-5%, standarts. Jā. Nu, standarts, laikam. Citiem varbūt drusku mazāk tie, kas viņiem tur baigos miljonus pelnu, varbūt, bet mēs jau tad pelēkie kardināli tur. Klau, nu, pēdējā gada Krievijā. Krievija nevarot saprast ar skaidrā. Ja? Tas nozīmē, ka nu, nākas dzert. Nākas dzert. Kā tu gara šo jautājumu? Jo nu, neslēpsim, ir vajadzīgs, kuram cilvēkam vajadzīgs kāds atslābums kādā brīdī. Viens spēlē golfu. Viens dzer. Es negribēju teikt, viens spēlē golfu kā es, otrs dzer kā tu. Tu es bet var vēl apvienot spēlē golfu un dzer. Arī. Labi, bet, nu, zin kā, nu, tur sezonas laikā tas tie krievi apstākļi tādi, ka varbūt ir jēgas dažreiz paņemt. Un... Nē, nu, citreiz vajag. Vajag. Savādāk jau tur grūti izdzīvot. Nu, es domāju, ka jebkurā sporta veidā vajag kādreiz paņemt, lai galvu izveidinātu, bet vienkārši jāzina laiks, ka to var darīt un kad nē. Bet vajag, noteikti vajag. Bet tagad, ja es tev saku, es tev pārceļu no Maskavas uz Podoļsku, nu tas ir, man jau nosaukumi jau izklausās, nu, zin kā, Maskava, un tad Podoļsku, tas bija paziks, tur tiks ražots, tur tajā pilsētā. Tu nezināji? Ko tu esi redzējis? Es zinu, ka tur beigās armijas visādas bāzes ir. Jā. A, ko tu par to pilsētu var pastāstīt man? Pieņemsim, ja es gribu aizbraukt, apskatīties, tur tās vietas, kur sēdējis krogā ir Kaspars Dauguņš. Nu, krīviem taču pandēmija bija nosacīta. Nu, bija vaļā, ne? Pandēļa nebija, tur nav korona. Tur nav korona, tur nav. Bet bija viss vaļā, vai ne? Viss vaļā, jā. Bija viena brīdi, ka 11. Vakarā slēdzās ciet, bet tas bija ļoti īsti, laikam viņi saprata, ka tāpat viss iet. Nav vēl, es gribēju atradzēt to krogu, kurš saka, Krievijā, neslēdzamies ciet, jā. jā. Un tad nākamais sērija. Nē, bet bija tiešām viena brīdi reāli dzinārā. Pat jā. Bija Maskavas centrā tie armīnieki staigāja dzinārā no bāriem un krogiem, bet, okay. Bet pēc tam viņi ātri to visu aizver. Pilsētas. Pilsēta, nu, tur nav baigi, ko redzēt. Tas vairāk tāds guļošais, nu, liels purciems, nu, kā reklāma. Purciemam laba reklāma. Pie Maskavas, iedomājies, purciems. Bet dzīvot var. Bet jaunas mājas, jaunu, nu, dzīvokļu mājas ir jaunas. Nav tā kā tur domā, kad viss ir vecs. Un,
Tur jau var attīstās. Tur gandrīz miljons cilvēku dzīvo Podoļskā. Oi, tad tur biznesa arī var kaut kādā. Vai labā pirts ir, starp citu, lielākā pirts Krievijā ir. Publiskā pirts? Jā, nu, lielākā parīlka, es nezinu, kā pirts, tāds ir pirts, bet iekšā, kur perās, ir lielākā, tu nezinu, tur pārsimts cilvēku, nu, koronavirusā mēs gājām. Tu esi gājis? Protams, es tur bieži gāju brīvdienā. Es viens dzīvoju, man nebija ko darīt, nu, rīt piecēlos brīvdienā. Bet kāds ir tas Krievu pirts raksturs? Jā, pirmkārt, tas lot vajag. Nu, tu taču zini, es ļohkim param filmu, jā. Nu, tā ir filmēta Sandunos, kas ir viņiem arī Maskavas centrā. Jā. Tad īpašnieks ir uztaisījis kaut ko līdzīgi, tikai, nu, stils tas pats, vecais, bet jauns viss ir. Jā. Un viņš ir baigo naudu tur ieguldījis, tā saprot. Tur. Bet kāda ir Krievu pirts iešana? Nu, tu atceries vispār? Nu, kā, nē, nu, kā iet? Ir redzēt visādi klienti. Jā, bet kā iet? Nu, tad normāli, bez zeršanas. Nu, atbrauc, tur ir tāds foršs galdiņš, tur var ēst, pasūdīt visādas dzērienas, tējas, aliņas. Nu, tāds, ko tu gribi, jā. Tāds zviedru galdiņš, jā? Uzklās normāli. Jā, jā. Nu, ne zviedru galds, tur pats, ko sūta, tāds, okay, okay. Teiksim, ej, peries, tur... Ko ej, peries? Tur taču ir kaut kāds, neksim, tā, nu, nezinu, tev hālātiņš kaut ko... Tev... Nu, to tu visu, ko tev vajag, es jau visu savu sapirku, es nācu savām, man cepurīt viss bija, kā nākās. Bet ir kaut kāds laiks, kas jāpavada uz lāvas, vai tev kādu, nē, tu nolgo, ja un tev tu gribi, kāds daudz? Ja tu gribi, jā, tu var paņemt pirtnieku, kurš tev nodauza, tur visu tā, nu, ne tikai jā. Izmasē, tur ar sāļiem un mediem un visu kaut ko apziež, un tas ir viss individuāli, bet ja tu gribi, tu vienkārši iei. Peries, tur ir ik pa trīs stundām tas, nezinu, sviežīgi paru, kā es jā. Nezinu, gars, atnāk izvēdini, jā, tur ritīgi ar tādām lielām lāpstām, ne, nu, tur nopietni čeļi pirtojās. Nu, cik ir vajadzīgi laika tāds gājiens? Tur, nu, atkarīgs no kompānijas, viens pats pāris stundas, citreiz ar čeļiem aizvēk, viņš četras stundas. Aha, bet tev ir vēl gar kādu sloti tev daudzi? Zin, kā es... Tik bieži tās slots neņēma, jo tur, kas sāk daudzīt tie trakie pirtnieki, tad tur tā, ka tur pus noģības izdara. Pagaidz, ja es būtu pirtnieks Podoļskā, un tu ienāc, ja, tu novelc halātu, un es ieraugu tavu muguru. Nepadomāt neko netradicionālu. Ja. Stāsti par ko? Par tavu tetovējumu. Es pirtnieks ieraugu tavu tetovējumu. Tur ir vēl tetovējums? Ir. Ja? Viss ģerbons. Latvijas ģerbons. Tev nav tā iztā, ka klausies, un es panāču šur, kas ir tas? Nē, es domāju, ka viņi varbūt kaut kas līdzīgs, jo Krievijas ģerbonim tāpat tur kaut kā dar. Vērgļi? Vērgļi ir. Nē, nevienreiz nav kaut kā. Nav? Ja tu velc uz to pusi, ka man kāds par to, ka Latvijas... Ne jau atskaldīt, bet apmēram, nu, kas te notiek? Nav. Jo Krievijā tā tetovēšanas kultūra, nu, tā kā tur arī, nu, barsis iedējas cietumos un baznīcās, jā, tur viss kaut kas var būt. Nē, visi starpgadījumi nav bijuši. Bet tajā pirtī, cik daudz cilvēku ir sanākt? Es saku, vienreiz man likās, tur kaut 100 sveču bija iekšā vienlaicīgi. Nu, tu tam, jo tur trīs rindās stāvēja, sēdēja, nu, nē, tur trīs stāvos tā lāva ir tāda. Jā, nu, tur lielākā šitā visa studija. Tad privātmāja, principā. Sanāk, Džeka pilna privātmājas, viens pie otra. Liela zāle, teiksim tāda, bet tur uztaisīts baigi smuku uz abām pusēm, aiziet tur tāds skurstens, ka vienu lāpstu iemet ar to ūdeni, tad likās kāda novilkas nost. Ok, labi, tu saki, tu esi tagad pirti iepazinis, tā ir viena lieta. Es tev parādīšu vienu fotogrāfiju, un tad es sapratīšu, vai tu tiešām Podoļskā esi ne tikai uz pirti gājis. Zini, kas tas tāds ir? Nav pat redzēts. Tas atrodas Podoļska liela, es tev saku, man tur varbūt nebija ko darīt tajā galā. Slaveni štēlu. Ja. Nu, kā tev liekas, kas tu varētu būt? Nu, kaut kāds šitas te šūjmašīna. Šūjmašīna Zingeri. Podoļskā bija rūpnīca. Pagājušā gadsimta pašā sākumā 20 tūkstoši cilvēku strādāja pie Cāra vēl. Ja, tas viss, viņiem tur nu, baigā industrija, tur viņi visu pilsētu parauja šitā. Nu, un tas Zingers piemeneklis šūjmašīnā ir Podoļskā. Vecais, tu neesi iepazinis Podoļskā. Neesi iepazinis Podoļskā. Kāpēc tu to neesi izdarījis? Došain tāpēc, ka domāji par ģimeni, par bērniem. Klausies, nu, ir baigai bezcerīgs variants hokejistiem šajā laikā. Nu, es sēšu pagājušā sezonā. Tu aizbrauc prom, ģimene paliek, ja? Ne tu apakaļ, ties nevar satikties ar viņiem. Tur lai tev tie bērni maziņi. Apskatās. Viņi taču ir mazi, viņi prasa tēvu. Jā. Nu, a kā tu tiec galā? Tu nu, vispār nesaudzināsi. Tagad taču forši telefonos, tas FaceTimes ir, var runāt un visu tie ierīces, bet... Bet dzīvajā jau vajag, dzīvajā. Nu, protams, sanāca decembrī uz trīs dienām atbraukt. Jā. Bet, nu, tagad atstrādāji. Nu, ko nozīmē atstrādāji? Sievai nepatika šitās. Viņš nu, sievai ar diviem tev... maziem grūti bija. Tagad, jā, tev jāstrādā. Tagad es pa naktīm neguļu, viņa guļ. Neguļu?
bērnu mostēs augšā? Citreiz ir, protams, bet nu nav tik traki. Skaisti vārdi. Adele, Amanda. Idejas, no kurienes parāvāt? Nav kaut kas konkrēts, kas man bija, ko mēs runājām, ka gribējās kaut kādu vārdu, kas jāārzemēs aizbrauku, ka nav jāmaina daļ galotnēm. Ka kaut, un, šņāceņi kaut kādā. Jā, ka nevar izrunāt. Pēc tam es domāju, ja nu sanāk spēlēt, ka es saku, Amerikā biju un viss kaut kur, kad bērni jau braukās līdzi, nu parasti, un ja tev atbrauk tur Miķelītis, nu grūti ir. Michaels, jā, bet tā, kā, nu, tā bija vienīgā tāda doma, kad bez garumzīmēm, bez visa, un lai ir tāds, nu, ne, teiksim, internacionāls droši vien vairāk. Nu jā, Adele ir internacionāla, Amanda ir internacionāla, protams. Tu esi labs teicis? Man liekas, ka jā. Kas par to liecina, kā tev pašam liekas? Nu, nezinu, es cenšos visu savu uzmanību, kā es esmu mājās pievērst bērniem. Un, nu, audzināšanas paņēmieni tevi. Es, man jau liekas, es labs, tāpēc, ka es neesmu super stingrs. Es nu, palutinu kā savas meitas. Kā pāteris būtu stingrs pret meitām? Nu, lieta. Tur jau tā lieta. Nu. Nu, tāpēc jau viņas... Bet tā, ka paprast meitām, pie kā tad skriem pie tēta parasti. Pareizi. Labi, bet nu labi. Audzināšanas metodika ir kaut kāda. Jo sieva noteikti saka, beidz izlaist viņas. Nē, nu es cenšos audzināt tā, kā audzināja mani, protams, lai ir kaut kāda disciplīna un viss ieskaidrot, bet nu, nevar, mums ar sievu ir tāds, ka nevar bērnam, jā, nevar, ar sīkstu nevar. Kaktā? Nu, mēģināt vienkārši sarunāt, teiksim tā. Bet viņai ir telefons, viņas iet un saka, pagad, teid, man nav laika. Nu, kāda ir risinājuma? Kurš tagad bērns bez... Jā, bet kāda ir risinājuma? Tu tagad ir pievērst uzmanību. Nu, mēs cenšamies tā, mēs dzīvojam rajonā, kur ārā meita, piemēram, Amandai ir ritenis, viņa paņem ritenu, mēs viņu kāds 5 stundas, citreiz, labi, 5 varbūt nav tā, ka 5 stundas, bet nu pāris stundas viņa aiziet pie meitenēm, spēlējās. Mums ir upa tūmā, tur ir iemācīt, nu, kad nedrīkst pie upes iet. Jebkur par rajonu, bet ne pie upes. Jā, jā. Un, nu, mazā vēl viņa, protams, bez mums nevar tā, viņai 2 gadi, bet arī cenšamies ārā iet dārzā kaut ko darīt. Nu, mazo iekšā nevar dabūt pēc tam. Nu, pareizi, kā, nu, tas jau veselīgi arī. Klausies, bet kurš lai gulēt bērns? Tagad es lieku jaunāko. Jaunāko? Jā, o, viņai ir. Tagad mazliet smalkāk no šī brīža, nu? No? Mēs paņēmām tādu sleep treningu, jo viņi tik slikti gulēja. Kad sleep mēs, treningus? Jā, ir tāds maziem bērniem, iesaku visiem vecākiem, ka mazi bērni, kuri neguļ internetā atradām. Jā, okay. Bet mums es satiku vēl Ņižņijā, kas spēlē, Kundrateks bija, kas Rīgā spēlē, jā. Viņam... Sīvu kanādiet, viņi mums arī pateica, nu, baigi superīgā lieta. Noliec bērnu, iemāc viņam pašam aizmigt savu tādu apmēram. Klikt, un viņš, kā iemācās? Nu, nē, nu, ieliec gultā, ļauj pabļaut, pēc tam ienāc tur, bet nedrīkst tur ņemt rokās. Nu, tad nu, tas bērns kaut kādu laiku iemācās pats aizmigt, ka viņam nevajag, jo vecāko meitu nu, ne, vēl tagad nevar jāapguļās blakus gultā un nu, es pats bieži aizmiegu un arī no rīta pamostos pie. Šī tur nespēja izdarīt. Bet viņi saprot, ko tu dari, kas ir tava profesija. Viņai ir skaidrs, abiem bērniem tagad ir skaidrs arī mazākai. Cik tie gadi bija tagad? 5 un 2 ir. 5 un 2, nu 5 gadī gan tu tā kā varētu saprast. Nē, nu... Ko viņi saprot, tas tavs sports? Hokeju, jā, viņas ierauga hokeju uzreiz, ka tēti spēlē hokeju, nu mazākā. Jebkurš hokejs ir tētis, vai ne, tā var teikt? Nu, apmēram, jā, tikko spēlē CSK un jā. Loko, tad viņi teica, ka tēti spēlē hokeju. Tēti saka, dārzā. Jā, es viņu rokās turēju, viņi saka, ka tēti. bet, nu, nē, nu, saprot, nu, Amanda jau mums braukāja, bija Ņižņijā līdz Maskavā uz spēlēm gāja, jā. Tā kā viņai jau hokejs, protams, vairāk Adele tā tikai vienu reizi uz Rīgas, nu, šo sezonu bija, man liekas, pirmo reizi uz hokeju. Atnāk, kad tā, tu biji pret Rīgu. Jā, spēlē. Kad es tur tribīnā, es viņas redzēju no 2 metriem, tad... Un tu klāt netiec. Nu, jā, nu, tad mazā arī raudāja, nu, kad es aizgāju projām, bet... Jā, uz, nu, cik tur, jau tur caur stikli, jā, vai ko? Nē, nu, viņa tribīņa augšā, tur es biju apakšā. Kā ieslūdzīgi. Nu, apmēram, jā, kad no balkona skatījās uz tevīm, bet, nu, tā jau kaut kāda daļa, laikam, šogad bija no tās dzīves. Nu, labi, jā, tu, teiksim, nu, tad tu iesaist arī ģimeni kopumā, savus vecāks noteikti, lai nāk un auklē, nu, zi kā, lai palīdz. Nu, nav jau tik, es saku, vecāki strādā un nav tik viegli viņus dabūt katru jā. Dienu. Mums auklītes bija un Maskavā bija līdz pagājušajā gadā, ka vēl viss bija sievai, nu, māsītes dzīvoja ar mums. Atbalstam, jā, nu, tīri viņa dzīvoja Maskavā,
pašai interesanti bija paceļot, nu, bet... Jā. Nu, pareizi, Kasper, tas jau arī ir jāstāst cilvēkiem, ka faktiski tas sievieti kā dzīvo arī ar tev kopā, bet profesionāls sportists, viņš jau arī tad, kad ir kopā ar ģimeni, viņš nav faktiski ar ģimeni. Kopā. Nu, jā, nu, tie izbraukumi, cevišķi KHL, kur tu aizbrauc, tu katrā izbraukumā jau brauc prom uz 10 dienām, tu var teikt. Un tad sievai vienai palikt ar diviem bērniem citreiz grūti ir. Nu labi, bet tagad ir, teiksim, tā noskaņojums pavasaros ir saistīts ar pasaules čempionātu. Nu tā kā tu to sievu atstāji vienu ar bērniem? Jo tagad tu treni, es saprotu, ka tu no treniņa nāci, ja? Tā kā, nu tev šodien treniņš, tas ir normāli. Nu zin kā, sievu tā var teikt, negrib atpūsties. Kāds pasaules čempions bišķiņ atpūsties? Varēs sākt trenēties no 15. aprīļa, piemēram. Nu nav jau tā, ka mēs tur strādājam šahtā kaut kur, mēs arī no rīta aizbraucam, patrenējamies, nu, uz stundu uz ledu, stundu zālē un brauc dar kaut kādas lietas, nu, es no rīta aizvedu Amandu uz bērndārs pēc treniņa, viņu savāc, brauc mājās, es esmu četros mājās, otro daļu, nu, ejam ārā, staigājam, tā kā, nu, nav tik traki, nu, sievai jau tieši es esmu mājās, tagad liekas, ka viņai atvaļinājums ir, nu, ka es varu vismaz palīdzēt, bet, Nu, ja jābrauc izbraukumā, nu, tad ir jāgrūtāk atkal. Bet, bet tie, kas tagad domā plakātu zīmēt Daugaviņš, tur labākais Daugaviņš numurs, ir vērts zīmēt? Tu spēlēsi pasaules čempiju? Es, nu, es vienmēr. Ja, ir visādas situācijas. Nu, protams, jā, nu, ja tu traumas nebūs spēlēšu, mēs trenējamies, gatavojamies tagad. Jā, nu, labi. Trenējamies, gatavojamies, mēs atkal trenējamies reklāmē, un pēc tam atgriežamies sarunā Kaspar Daugaviņu. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit. Šeit. Mēs turpinām sarunu ar Kasparu Daugaviņu, ar Latvijas hokeja izlases kapteni. Tu vēl nezini? Nu, to jau treners izlems. Treners? Pagājušajā gadā kas bija? Pagājušajā gadā neviens nebija, jo nebija čempions, bet aizpagājušajā gadā Lauris bija kapteni. Jā. Varbūt Lauris arī paliks. Kas, nu, kā tu to varēsi izšķirt? Nu, to jau Bobs izšķirs. Tu Bobam tā kā nepatīc, vai? To es nezinu. Es neesmu baigi sen bijis izlases, zinu, trīs gadi jau. Nu, tur bija, ar kājām tev tur lietas bija, kamēr sakārtoja tās lietas. Nu, okei, šajā sakarā, starp citu, ja tu pieminēji kājas, uzreiz padomāji, nu, jā, hokeju atbalstam, jā, nu, hokeju atbalstam, jā, jo tas ir, tā ir veterāņu štēle, vecēs, atkal man tur tāds maza špiļka, bet hokeju atbalstam .lv, kas tas tāds bija pasākums? Tas ir sociāls nozīmīgs pasākums. Jā, nu, es arī esmu iesaistījies palīdzēt hokeju veterāniem, tur arī liela daļa ir bijuši mani treneri, un ir, kam vajag gan operācijas, gan protēzes, gan zāles, un cenšamies to par ziedoto naudu visu nopirkt un palīdzēt. Tad var ziedot? Jā, var ziedot hokejatbalstam.lv, ja ir kāds liekas eiro, ko... Veči jāpalīdz, okay. Ja viņi ir priecējuši veterāni. Šolaik. Jo veterāni mēdz būt dažādi, un ne visiem ir izdevušās arī karjeras, ne visiem izdodas dzīves arī, vai ne? Ir kaut kādos brīžos, viņi saka, ka nav, nepietiek, pa īsu. Tieši tā, un diezgan daudz īstenībā viņi tādi ir tagad, jā. Un pat dažus es, protams, nezināju tagad. Tagad uzzinu. Pēc tā situācija. Jā, un tiešām vajag. Tie cilvēki, kas vēl nesen bija federācijā, pat kā Māris Baldonieks, arī tur ir cenšamies palīdzēt, un ir diezgan gara rinda. Labi lieta, Kasper, labi lieta. Labi, bet tagad pārlecam pie lietām, kas būs saistībā ar pasaules čempionātu. Vai tu zini, kas ir teicis šādas vārdas? Tas ir teikuma noslēgums. Bet ļaujiet mums izspēlēt šo spēli līdz galam. Tu biji klāt tajā brīdī. Vai tu saprati, pa ko ir runa? Vai tu saprati, pa ko ir runa? Jā, nu, protams, tas ir rupors mūsējais. Jānis Prukts bija. Jā. Vai tu nebija pret kā? Tālāk? Tālāk? Mīļie skatītāji. Nu, tā bija. Jā, tas bija Jānis Prukts. Nu, tad trāpī. Jā, tieši tā. Mīļie skatītāji. Jā, nu, blablabla. Bet ļaujiet mums izspēlēt šo spēli līdz galam. Es saprotu, ka tieši tas spējās kļūtot, bet ļaujiet mums izspēlēt šo spēli. A kāpēc Jankis bija priekšplānā toreiz pie nulle? Nē, sākumā sauc, man liekas, Sēmons divas sauc. Divas reizes bija. Jā, nu, es nezinu, sākumā viņš pateica, es taču nerunāju, viņš nemāka latvijasku runāt. Sēmjonos saka. Mēs ģērbtu, jo viņš kapteins, pareizi. Jā, viņš bija kapteins. Un tad
Jā, ko aizsūtīju, nu kā labāko runātāju. Viņš jau ģērtu, vai vienmēr ar tāfeli staigāja, tur zīmēja, tu teici, nu te, ko ir runā, nomierina. Tā ir tava vieta. Bet labi, bet, nu, tā, viņš jau spēles laikā, tā spēle pārtrauc tajā brīdī. Bet... Mēs, man liekas, ģērtoja bijām, ko viņš to teica. Ā, izsūtīja ārā pēc tam komandu lēnšu. Jā, mēs aizgājām uz ģērtojumu, tā Janka gāja, man liekas, kur tiesneši tur aiz stiklu sēž un mikrofonā teica. Jā, bet nu tā tev bija debi izlasē. Beg labā, ne? Rītīgi labi. Ir ko atcerēties. Bet ir, zini kā, ja es esmu, teiksim, statistiķis, piemēram, ja, tev plus mīnus koeficients 0. Pie 0,11. Jā. Nu tur vairāk esam. Devis vairākumā ir. Bet tas ir štrunz, ja tev tu reāli iederīgs. Reāli iederīgs. Kas vēl palicis atmiņā no tās spēles vai vēm gribās? 0,11 vārds. Nē, nu pirmā, nu tas skaļums, kas bija, jā. Tur bija tā, ka daus plīs. Nu, solī neko nevarēja dzirdēt. Jā. Nē, man palika atmiņā visvairāk tas, ka mēs iesildījāmies un Vorobjovs stāvēja svilpi iesildīšanās laikā un svilpi pa 20 sekundēm to nik no suni. Un Šenahens un Krosbī šitā bojas uzlika. Nu, ir tāds uzdevums hokejas lēs, baka saucās. Nu, kad viens slido ar rīpu, otrs viņu ķer apmēram. Nu, tas tāds bērnu uzdevums, bet mēs izlasē to zonā skraidījām. Un Šenahens ar Krosbī šitā rokas nu, uz nūjas uzlikušas starkanās līnijas ar šitādām acīm. Jo treners ar svilpi ir, nu, tā kā... Pirms spēles! Nu, jā, nu, kad mēs iespildamies uz ledus, vienomies, ka tev vēl tā kā treniņā ar svilpi stāv un svilpīk pa 20 sekundēm. Un mēs brīnājās, kāpēc viņi turpināja mest tos vārdus. Šitādām acīm skatījās. Viņi domāja, nu, jāiemās tiem čaļiem līdz galam, jāsamēt tik daudz, lai ņem vairāk tās svilpes nebūtu, jā, pirms spēles. Nu, labi, tad vēl dažas lietas. Kā tulkot hokejas standarta frāzes? Jo zin kā, nu viens ir, ka no malas mēs žurnālisti uzdod kādu jautājumu, tu atbildi, vai, nu ne tikai tu, bet vispār hokejisti. Bet tu esi hokeja iekšā, un attiecīgi, nu es tā kā neaicinu vai neveicinu to ideju, ka viss būs zaudējumi, bet ir interesanti, lai cilvēki saprot. Ja? Mums ar citu pret Kanādu būs jāspēlē arī šogad pirmā spēle. Jā. Yeah. Nu labi, okei. Okay. To noliekam malu. Tad līdz tam vēl tiksim. Tad kā tulkot frāzes, ja, ko hokejisti saka pēc zaudējumu, piemēram. Mēs sākām spēlēt labāk visās jomās. Kas tur tāds? Kā varētu iztulkot tavuprāt? Respektīvi, viņš to pateica, bet īstenībā tur apakšā. Nu, tu esi zaudējis spēli, un viņš pasaka, mēs sākām spēlēt labāk visās jomās. Tas es nezinu, kurš tāds... Ne, tie ir reāli teksti, bet es vienkārši pēc zaudējumu. Es saprotu, nu, es domāju, varētu, tas ir vienkārši, lai atrāk teikt uz ģērtu, bet sākām labāk spēlēt. Nu, labi, frāze. Pēc zaudējuma. Mūsu vārtos sakrita viss, kas bija iespējams. Nu, nē, nu ir tādas spēles tiešām, nu. Kad met garām vārtiem un trāpa pa pakaļu kaut kur metra attālumā no vārtiem un ielido. Un tad viss, kas iespējams. Nu, katrs burbulis, kas lidoja uz vārtiem apmēram, tad tas arī ielido tevos vārtiem. To varētu arī aizstāt ar vārtu sūceni? Tas vārts vai... teikt, ka vienkārši vārts, kas neko nenoķer. Varētu pateikt, ka pilnīgs čēkšs šodien vārtos. Lai nepateikt. lai Zolīdi pateikt, ka vārts ar sūdīgi. Ka viņš nav teikana. Jā, tad mēs sakām, nu mūsu vārtos sakrat viss, kas bija iespējams, jā, diemžēl. Jā. Nu, pareizi, te pa vārts ir principā stāsts labi. Komanda izdarīja visu, ko varēja. Ko nozīmē viss, ko varētu esi zaudējis? Ja? Komanda izdarīja visu, ko varēja. Daudz nezaudēja, laikam. Ka... Nu, pie 0,11. Pie 2-3 zaudējumi visu, ko varēja. Nu, skaisti. Atkal Latvijas labi spēlē, bet zaudēja. Nu, labi. Nu, un izbeidzot, nav kauns zaudēt šādu spēli. Kas komandas galvā notiek? Komandas lielajā galvā. Nu, zin kā, ja ka tu izdzeni vienu džeku, viņš saka, nu, nav kauns zaudēt šādu spēli. Kas ir noticis? Kā var iztulkot šo te visu? Nu, mēram, ka treneris ģērtos neārdījās, tad tu pasaki, nav kauns šito šodien zaudēt, nu, rītā brīvdiena. Ar tas nozīmē, rīt ir brīda. Nav kauns iet no haus ārā, apmēram. Nu, op. Tieši tā. Cīnījās līdz galam, apmēram. Tieši tā. Nu, jā, nu, te bija, te radoši bija jāpieņķi, bet nekas, nekāda vaina nav. Nekāda vaina. Klau, nu, tu esi tā kā saskaitījis, ja tevi ir 9 čempi. 9 čempionāti. Šis būs 10. Jā. Nu, es novēlēju būt. Bet, tu var arī netikt sastāvā. Tev ir tad, teiksim, šajā vecumā tu tā kā domā, ka tev jācīnās par vietu sastāvā? Nu, nē, es sev pārliecināti eju, nu, ka es tikšu sastāvā, ja nekādas nebūs. Nu, bet kas treneriem galvā notiek, to es nezinu. Nu, varbūt, nu, kā Bobam taču patīk tas skrejošais hokejs. Varbūt nu, viņam kaut kas nepatiks, kā es tur nezinu, lēnāk, bet... Ar Ripu spēlē, to viņš pateiks, man nevajag. Tā kā sezonas laikā sanāk pret Bobu spēlēt, tu
tā, tu padomā par to, ka tas ir izlases treneris vai tas tā, nu tā. Nu, protams, es vien gribu vinnēt katru reizi, un es, man liekas, es pa 2-3 gadiem, man liekas, visas spēles vinnējis pret viņu. Viņš nevienu reizi nav iznācis tur pateikt čau pat. Spirt neaicina to, 100% nē. Nu, nu labi. Uz avangardu arī nē. Bet no šiem gadiem, kas ir 9 čempionāti, pirmo čempionātu tā kā noliksim malā, ja? Nu, tu tur galīgs cālīts. Un arī viss tas tā atmosfēra, un starp citu Rīgā, jā, tas bija, ko darīt. Bet tagad atkal Rīgā, bet pa vidu tie 9 gadījumi. Kas pašam liekas tāda ritīga izsaukuma zīme? Kurš turnīrs? Vai tas ir tā, kad bulēm ušēt? Viss nāk pavasarī un atkal aizmirstās un nāk un iet un nāk. Nu, tieši čempions, es nezinu, nu, varbūt otrais, jo tad tā... Pēc pirmā uzreiz likās, ka tur jaunais gurķītis izskrēja paskraidīt, nu kā muļķītis, nu, uz enerģiju tīri, un otrajā čempija tev ieliek tur top maiņā un saka, reku, tev vairākums un guli jāmet. Nu, labi, mēs tur gandrīz izlidojām, no, bet, nu, man liekas, ka es tur labi arī punktus savāds, gulis kaut kādus samet tajā Maskavas čempiju, un Znaruks bija treners, nu, teiksim tā, uzticēja tad līderu lomu, un arī no 17 gados izskrēja, un 18 gados tev jau ir pirmā maiņa, nu... Tas ir bijis. Tas un ir bijis. Tad, laikam, tad varbūt tas tādu pārliecību devu droši vien. Nu, kad tu vari un tiešām gāja labi no rokas tā spēle, tad varbūt ticība sev vairāk radās no tā. Bet, labi, bet pieņemsim, ka tu būsi kapteins. Un tagad stāsts ir atkal par to pirmo spēli, kas būs čempionātā jāsāk. Tu jau zini, kā Latvijas basketbolā noskaņojās izšķirošām spēlēm. Nu, svarīgām spēlēm. Ko? Tu zini to? Tu zini to? What's up, Bulgārija? Zidēji to? Nē. Ne, viņiem bija tāds teksts, ja, what's up, ja, Bulgārija, ja, we have a message for you. Nu, viņi zaudēja to spēli, ja, protams. Es domāju, ka mums varētu what's up, Canada? What's up? Nu, es tev vēl kaut to, ka... Mēs cenšamies ar, jā, nu, mēs zinām, ka, nu, ar, mēs varam daudz ko vinnēt, bet mēs neiesim tur teikt, ka ko mēs vinnēsim, kā mēs zaudēsim, bet, nu... Mums tā laikam domāšana drusku savādāk tajā hokejā. Bet savādāk sporta veids arī. Mm. Kas, nu, komandas sporta veids ir komandas? Basīti 5 laukumā ir, vai ne? Nu, labi. Zervē ļoti maz. Tur tāpatās tie 5 pārsvarā spēlē visu 40 minūtes. A, te jārukā visām maiņām? Te 4 maiņām un visu laiku pa lielam vienāds. Nu, tālāk. Ja Boba pa lielam laiks visiem vienāds. Jā. Nu, tur arī ir tā atšķirība. Jā. Nu, jā, bet tu ienāc, un ja tu šitādu frāzi pateikt pirms spēles, litiņiem, sarausim gabalos tos mērkaķus, es atvainojos, un iedodiet man mikrofonu, vai ne, es aizsūtīšu arī uz to ģērbtuvu pretiniekiem, ja, kad jums ir cauri čau, ja. Nu, ko tev pateikt? Nu, ko tev pateikt? Kurš pretinieks noskaņosies? Nu, jā, tieši tā. Kā to basketbolis nesaprata? Vienkārši brīnu. Vienkārši. Es domāju, ka tur pat nav basketbolis pie vainas, tur ir tie, kas tos basketbolis tur vadībā. Kurš atļauj vispār tādas teicienas tur televīzijā vai kur likt, bet nu, tas ir diezgan stūbi. Es domāju, basketbolistiem pašiem jābūt dusmīgiem, ka viņu vārdā kāds šito saka varbūt. Bet tad jau sanāk, ja hokejisti vārdā kāds šādi teikt, tad tu to cilvēku noķert. Ne? Nē, atceries, bija tāda reklāma, kur Beļauskis ar Žigulību. Ar tevi nebija, bija tā, bija tā. Un matu, kad uz kuriem tu, un tad tur bija tā kā uz B grupu. Mēs arī aizbraucām uz B. Pareiz, bija aizmuldējā. Vot, redz, vot, arī. Beļauskis tur bija, Beļauskis reklāmā. Vot, mēs gandrīz Prāgā arī aizbraucām tur. Labi, ka Masāli noķēra to soči pēdējās sekundēs. Divs tikai svecs, to atgādināja pa lietām. Nu, klausies, labi, parādīšu tev jaunāks cilvēks par sevi. Agneta, man kolēģa, viņa ir apskatījusies tevi sociālajos tīklos. Man nav sociālajā tīklī. Kā tu zini? Nu, tu tā domā, ka tev nav. Nu, jā. Es zinu, bet citi domā. Jā, labi. Agneta! Tad tevis nav sociālajos tīklos, ja? Nu, es saprotu, ka es jau būšu sociālajos tīklos. Jo mēs šo to atradām. Es tā baidījos jau. Tu ar puķīti. Nu, normāls stilīgs čels, ne? Tad mākslinieks. Atceries, cik sen tas bija, vai? Nu, es varu iedomāties. 15 gadu apakaļ tas varētu būt, varbūt. Mhm. Ejam uz priekšu. Tā tāda kārtīga tusiņa bilde. Ošadē, man liekas, 18 gadu man bija labi nosvinējām. Draudzens? Fanis. Okay. Nākamais, skatāmies uz to bildīti, kurā mēs redzam lūpa. Nu, gan jau, ka ne pirmo reizi. Te es dzēru aliņu Liepājā beach partijā un
lapseni bieliņā un iekod man lūpā, un tad tā lūpa izauga līdz degunam pat. Pēc tam vēl vairāk, ja? Es gāju uz ātro palīdzību īstenībā, man iešpricēju. Laikam kaut kāda alerģija bija. Kaut beach party sākumā vai beigās? Man liekas, ka pirmajā dienā, jā. Bet tā, tas netraucē tusēties tālāk. Ok. Tālāk, te mums ir pavārs, tu esi, jā? Jā, tas ir īstenība baigi savienojas Kristapam Valteram Sievzagam. Ar Mārtiņu Raitu mums palūdz un Lauris Dzeldzīts, man liekas. Viņš bija vakar vadītājs. Un tad mēs pārģērbāmies pa pavāriem pilī. Tad mēs staigājām kā pavāram, beigās mēs nozagām sievu. Sanāca nozagt? Bet sanāca, viss bija perfekti. Un viņi meklēja? Un... Neviens mūs nepazina ar šitiem tērpiem. Jūs tur staigājāt, jūs neviens nepazina, jūs nozagāt sievu? Jā, mēs nesējām ēdienu, un tad vienā brīdī mēs nozagām sievu. Reāli. Wow. Un mēs profesionāli zagīja, kas zvana. Es esmu šokā. Skatāmies tālāk. O? Krekliņu. Baigi labais, tā CCCP. Bet jā, šitien es spēlēju hokeju pie tādas komandas, kurai nosaukums bija SSR. Viņi no Krievijas atbrauc tādi, nu, teiksim, hokeja veterāni. Un puse ir veterāni, puse bija visādi baņķieri. Viņi katru gadu braukā uz Latviju spēlēt ar dažādām amatieru komandām. Un rekatā pret Kurbadu bija spēle. Un tad man palūdz viņam pietrūkt tur spēlētājs, uzspēlēju pie viņiem. Tā mēs tur sadraudzējām. Es vēl joprojām ar dažiem satiekos Maskavā kādreiz. Forš džeki. Viņi vēl joprojām braukā katru vasaru uz Latviju spēlē. Nu, droši vien šovasar nebūs dēļ koronas, bet uzspēlē. Un kādas tev ir attiecības ar faniem? Kā tu teiktu? Baigi labās, nu. Tas viņš ne jau man rāda. Es viņam dod 5, viņam vienkārši 4, viens pirks tikai rokai ir. Ko? Viņš gribēja man 5 dot, bet viņam viens pirksti pārējie, man liekas, tur tādi nogriezt ir. Tu jogo? Nu, jā. Ok, labi, es mazliet naivās. Skatāties tālāk. Teju, tu arī futbolu spēlēji vienā komandā ar Kasparu Gorkšu? Šitā bija Kārlim Skrastiņam piemiņas spēle, jo kādreiz viņš bija viens no... Teiksim, futbola kūrētājiem, mēs vasarā spēlējām pret basketbolistiem vairāk, un pēc tam mēs izdomājām, kad jāuztais vien piemiņas spēle. Mēs lielajā stadionā uz lielo laukumu spēlējām, bija hokejisti daudz, un Kārļa draugi, un nu, daudz, daudz bija, arī basketbols bija, man liekas, Štelmahers un neku Šneps, kas bagīs. Nu, viņi arī kādreiz paši spēlēja, bet tagad viņi jau vairs nespēlēja, bet mēs vēl joprojām spēlējām mešparkā. Kad pēdējais tā kā? Pagājušu vasaru mums nesanāca, jo nekas nestrādāja, bet, nu, kad viss vaļā, mēs reizi nedēļā mežparkā spēlējam futbolu vasarā. Super, paldies tev. Dodamies reklāmā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Jā. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Mēs turpinām sarunu ar Kasparu Daugaviņa. Viņa slīdes, kāds to kā izmērs? 44,5 kaut kur tā. Un slīdē? 9,34. Ja. Ko tu ņem vērā izmēra ziņā slīdē? Cik tev vajag lielākas viņas? Nezinu, vai... Ir parasti spēlēt 10 dēnu, kas ir svarīgi, tie dēvi, tie burti, jā. Platums. Tieši šai daļai platums? Jā, dēvi standarts. Jā. Man nav nekāda baiga platuma. Tev nav nekāda platuma. Ir E, un jā. E laikam, E baigi platās, tad arī var ņemt mazāk izmēru, bet platāks, tad liekas, ka, nu, labāks ir. Bet, nu, tur, tas ne, ne, es pamēģināju pa vidu, jo man viens skeners teica 9,5, spēlēja visu dzīvi ar 10 dēnu, tad paņēma pa vidu 9,34. Nu, jūs katram īpašs, nu, var tā būt, jā, kāds varbūt ar kādu standartu valē. Kā ar slidām tev ir? Šis ir tā sauktais custom made. Jā. Ko? Jā, šitās ir custom made, šitās ir... Un kur tas customs parādās? Respektīvi, kur tā īpašā lieta, kas tiek taisīt tikai tev? Hokeja numurs, bet... Numurs? Nē, iekšā pats zābaks it kā... Kur ir numurs? Kur tas stāsts? Priekšā slidā mēlītei. Augšā mēlītei. Otrs puses. Otrā puses. No otrā puses. Kur viņš ir numurs? Kur tev pirksti skaties ārā. Kur? Priekšā rekord. Es esmu vecs. Ok, 16. Nē, nē, bet slida tagad, jā, tiek aizēju uz hokeju veikalu, ir aparāts Bauer, Bauer slidām ir CCM, tas pats noskanē kāju tev, tur, nezinu, 3D, 4D vai kas tas skaitās.
Un pēc tā viņš tev pasaka apmēram modeli, kurš tev vairāk, nu, pēc pēdas pieiet, un nu, tad tu tur sūdi, bet arī ar to vēl beigās, nu, senāk pačikarēties. Man pirms šitā sezonas kaut kāds 8 pāris nomainīja slidas, jo nevarēja atrast visu laiku kaut ko nepareizi atsūtīju. A, kas ir nepareizi? Ko var atsūtīt nepareizi? Strīķiem caurumi, piemēram, bija pabīdīti. Tas skeners pateica, ka man ir liels kauls, apmēram, ka šeit tie kauli, kas priekšu pabīdīja. Un, jā, respektīvi, nu, ka viņi netika ātri sāks savelk, jā, kopā? Nu, es nezinu, ka, kāda tā doma bija, bet viņi bija tālāk uz ārumu. Piemēram, tā kā es sasēju striķus, un kā parasti es sasēju, man likās, ka es iesēžos, nu, puspietupienā, kad man staigā kaidrus. Nu, tad okay. Baigi spēcīgi jāvelk bija. Niansi. Kā es spēcīgi savelc, tā asins necirkulē, apmēram, kā ir. Tad, nu, jā. Nu, tāda sīkuma. Nu, bet iekšā pats zabaks, nu, ir ērts. Un, okay. Bet, ir kaut kāda mēlīte tāda, ko tu sapi? Mēlītes var biezumu. Bet tu tā, tas ir tev, tas ir tev domāts? Man vispār tāds, nu, teiksim, pats parastākais. Primitīvs. Jā, visu, tā, gandrīz tāpat kā parastām veikals. Standards. Tikai ir noskanēta pēda, apmēram. Nu, nu, kādreiz jau nebija viss tas veikalā iegāja, kad Rīgā 2000 spēlēja, nu, kas protams, bija veikalā, to paņēma. Cik maksāja šitāds? Nu, respektu, cik maksā? Man liekas, ka pie 850 eiro vai 750. Mm-hmm. Asmeni tu pats arī izvēlies? Vai? Es bez asmeņiem sūtu, jo es izmantoju. Tikai zabak? Jā, nu, visu to plasmas apakšu arī, tikai pats nu, dzeldes nav iekšā, jo nu, man ir savēja asmeņi. Ar saviem asmeņiem? Firmas, kas nav Bauer. Nu, jā. Kāpēc? Es nezinu, man vienreiz iedeva pamēģināt, es vēl AHL spēlēju tie Soma asmeņi, tādi Rāmu un Edžu. Man iepatikās, un tas jau... Kas var iepatikties asmeņos pēc sajūtām? Viņi bija pirmie asmeņi, kā viņi traktēja, ka viņi ir drusciņi pa milimetru platāki nekā standarta asmeņi. Pats platumā? Dzelzis, jā. Mm. Un viņiem tas laukums, kas slida stāv uz ledus, apmēram, ir lielāks. Un, nu, tur tā kā... Viņš ir augstāks arī. Nu, tad drusku augstāks stāv. Cik tas svarīgi ir tā grope, kas tiek iedzīta asmenī? Cik tu agresīvs esi šajā ziņā? Ko tev vajag? Tev vajag tā dziļo? Man nav baigi asās slidas, jo man ir liels svars. Nu, jā, tas palīdz nobremzē. Sveru, tad man, ja baigi asās būs, es baigi griezīšos ledu iekšā. Un grūtāk ir. Bet to asumu jau maina drusciņi, nu, skatoties, kur tev spēle ir. Piemēram, Rīgā es zinu vienmēr, kad drusku neasāks slidas jāsina, jo arēnā vienmēr ledus ir mīkstāks, nu, nekā tur citās hallēs. Un, kur cietāks ledus, tur asāk drusciņi. Jā, jā. Nu labi, sezonas laikā tu notriec, apaga, ko notriec? Reku ir vielāps, reku viens ar pretanku dūru ievilcis ir tev. Apskaties, nu, un iekšpusi arī, vai cits caursists? Kurš caursits? Rekot, caursits, šis ir caursits. Vispār pēdējos gadus caursits. Soči? Viņš man pirms čempions atraumēja, tad šodās līdz pirmo dienu, kad dabūju uzvilku Rīgā, tieši sezonas pašā sākumā, man liekas, mēs te spēlējām. Pirmajā maiņā viņš man kā rasmeni kaut kā uzkāpa kājā un reāli caurumi. Pa sočiem jātrenēs atsevišķi vienkārši šobrīd. Jaunām slidām, iedomājies, cik manā bija. Šis ir rasmeni, jā, izsists? Jā, tas ir rasmeni izsists. Labi, nu, un kāja? Vesela? Kāja? Nu, maz zilumiņš bija. Maz zilumiņš. Labi, bet nu, man liekas divan, kāpēc tu lāpi, paņem jaunas slīdes. Priekš kam lāpīt? Nu, jaunu zābaku paņem. Nu, tur arī jāgaida ir laiks. Sataisītai, nu, paskatījos, ka nekas īsti nemainās. Spēlē līdz galam. Un tā kā saprotu, ka viņas mīksts paliek, tad jau nepaspēja vairs sasūtīt jaunās. Ok, kad slīdes uz tavas kājas, nu, zābaki paliek mīksti? Cik spēles? Nu, cik mēnešu, es nezinu, šitas modelis, teiksim, pirmo reizi es parasti spēlēju vienām slidām visu sezonu. Sapratu, šogad, ka šitām es nevaru nospēlēt visu sezonu. Jā. Nu, nākamajam gadam es ņemšu 3 pārus šitādas. 3? 3. 3 vajadzētu pietikt? Lai, nu, 2, es domāju, pietiks, bet 3, lai ir rezervē, jo ar šitām viņas ir mīkstāks, tāpēc arī ātrāk var pierast, nu, pie jaunām. Bet tev treņu nometni pietiek, lai ievalkāt? Skatoties, ja uzliek vestis mugurā tās smagās, tad tās slidas baigi ātri no novalkājās, paliek, nu, tad izļurgājās. Jā. Tev pasaules čempionātam tās slidas šīs nav, tās nebūs. Šīs nebūs pasaules čempionātam. Šodien es nospēlēju sezonu, jā, man jaunās, es jau pārkāpu uz jaunām. Un tu jau tagad gatavojies ar jaunām. Un vēl viens pasūtīt. Mm, ļoti labi. Kura sadaļā slidai tev ir tā, kas signalizē pirmā, ka nē, maini mani.
Nav stādēji, ja viņas tā saspiežas, kad viņas sāk šitā staigāt. Staigā kāja? Nu, tad sanāk, ka kaut kur līkumā ies, kaut kur viena puses turēs, a viena... Izļur kājās. Jā, drusku. Nu, tā kā tu, kad soli taisi, tu jūti, kad slida nedodās. Jā. Slidai jābūt cietai, lai tu atspēries, lai viņi, nu, dod to ātru. Mm-hmm. Bet, ja viņi sāk ļurgāties, tad tu kaut kur bremzē. Šņors... Sagriež jau parasti tās man, kaut kādā cīņā. Ļoti reti, kad man reti? Šņoras. Man kaut kā negriežās. Daudz džeki mainīk pa pāris spēlēm. Šņoras. Jā, jā, jā. Vai tev ir kaut kāds materiāls, ar ko tu apstrādā, zin kā, nu, lai spīd? Nē. Viss kā ir. Tur viss kaut ko var uzlikt virsū. Tur viss tāds karogus var uzlikt virsū. Tām tas, ir, tas nāk līdz tā kā jā, bet tā, tavās nē, opcijās. Mans standartiņš neko. Jā. A tev Bauer maksā par to, ka tu nesā viņus līdz? Nē. Kāpēc tā? Nu, Bauer, tāpēc, ka viņi, man liekas, nevienam īpaši. Nu, varbūt viņi Bauer. Spēlētājiem tur pasaulē maksā par viņu. Nu, labi, bet nu, tu taču nemaksā par šīm slidām. Tev taču nopērk. Klubs maksā, jā. Ne? Klubs maksā. Nu jā, bet tas sanāk, ka faktiski tavā līgumā nu, viņiem vajadzētu rēķināties. Tas ir pie stabu uzreiz. Trīs pār, trīs stabu. Čau, tas ir kontrakts viens mēnesis kaut kur Austrijas līgā. Divas pāris atmaksā komanda. Divas apmaksā? Jā, parasti, nezinu, nerakstīts līgumā. Nav kontraktā, bet parasti divas pāris komanda atmaksā. Šogad vēl gaidu, kad atmaksās. Nopirkt, bet... Bet nu slīdz ir pirmās lietas, ar kurām tiek čakarēti jaunie, vai ne? Nu, gan līmējot te kaut kādas plaksteres. Jā, pa lielam Baueram ir interesanti, ka šitas ir zābaks, šitas modelis tikai customā šitā izskatās. Ja nav customs, viņi savādāk izskatās. Respektīvi, tā parasti nopirkt viņi pavisam. Pa lielam, to, ja tur ir iekšā tāds kods, to kodu aizsūt Baueram, vienalga, kas mainīsies jauns, tev vienmēr taisīs slīdi pēc tā koda apmēram, un tikai liks grafiks jauns virsū. Jā. Slīda nemainīsies. Ok, bet citu negribēju ņemt firmu, jo firmas ir pilnas, nu labi, pilnas nav, bet dārši ir labas. Man CCM starp citu piedāvāja naudu par to, ka es valkātu viņas slidas, bet es nevarēju. Man, nu, es nevarēju pāriet, nepēc pie Bauer bija. Nevarēju pāriet. Klau, raidījumu sākām ar Krieviju, kur nevar saprast skaidrā. Nu, beigsim arī ar teiksim tā, par kungu dūšu runāsim. Agneti sagatavojas stāstu par sportu un alkoholu. Ja? Nekāda mājena, Kaspar. Lai gan es gribētu pamāt, jo ņemot vairāk, kā tu mani izaicināji. Jā, bet mums pirms tā mēs vēl sadarēšu, bet nu par sportu un alkoholu runāsim. Sadarām uzreiz ātri. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Šī nedēļa ir NHL, ir saucās trade deadline, tas ir maiņa pēdējās dienas. Par Merzļikinu. Samainīs Merzļikinu vai nesamainīs, jo tur sezona nekāda. Nu tāda samocīta, nevis viņam, bet komandai. Divi labi vārdsargi, abi ar zolīdiem kontraktiem. Nu, tas ir tāds priekšnoteikums, ko es tev tagad iepazīstinu. Nu, kā būs? Sadaram? Sinotips mūsu kolēģi, viņa ir tā kā, nu, skatās uz čaļiem, kas ir baigi azartiskie, vai ne? Nu, mēs mēģinām imitēt. Jā, kā tu liekas, kas varētu notikt ar Mirzdīkini? Es domāju, ka nesamainīs. Ok, es domāju, ka samainīs. Man jāsaka vienkārši, ka samainīs, jo citādi, nu kā, nu, ko mēs uz ko derēsim, vai ne? Nu, paskatīsimies, un pēc tam mēs tev atriepšam šā vai tā golf laukumā. Kaspar, tev saka, paldies, ka atnāc. Lai veicās pasaules čempioni. Paldies. Jā, pirmā spēle pret Kanādu, sarau viņas gabalos. Un tad nākamā jau tad vieglāk tur visu aiziet. Jā, tad jau tas ir. Iesildīsimies ar Kanādu. Tu jau kā basketbolists sāc runāt. Nē. Viss kārtībā. Jā, esat uz pareizā viļņa. Jā. Mēs gaidām pasaules čempionātu, un tas nozīmē, ka ir sācies pavasara hokeja drudzis. Paldies jums! Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk.